Esiet sveicināti ļaudis, laimīgi visiem jauno gadu, 2014. Gads ir sācies pilnīgi jau tādiem nopietniem apgriezieniem un arī dzelteno taureņu ielai, raidījums, kurā mēs tiekamies katru ceturtdienu, tad nu arī jau sakam labdien, labdien, vai šoreiz jāsaka gandrīz labrīt ir, jo tiekamies mazliet neierastā laikā, jo mums ir ciemiņš, kurš ir ļoti noslogots. Mums ciemiņš Vai, noslogots. Mārtiņš Sirmais mums ir labrīt. Ciemos. Nevis tas Mārtiņš Sirmais, kurš ir orientierists, bet tas Mārtiņš Sirmais, kurš ir pavārs. Ir tas... vēl viens, kas ir fotogrāfs. Jūrmalā dzīvo, jā. Mēs kādi pieci esam. Jā, esat uztaisījuši kaut tā klubiņu. Nu, pēc šitiem sociālajiem tīkliem. Ok, bet nu, tas orientierists, tas jau tur vienu brīdi bija diezgan ar tāds. Nu, viņš redzams, baigais, kaut nāz, kur, vai ne? Baigais, jūs esat satikušies? Jā, mēs bijām, kad tas sporta balva bija apsniedz tajā hallē kaut kādā, un mēs tur satikāmies. Jā. Un baigi foršs džeks. Tāds ritīgs sportists, bet ar tādu, nu, gribu sasniegt. Nu jā, klausies, Mārtiņ, kurš tavs mīļākais dzēriens ir? Tikko dziesma bija par tekilu, bija nu, provokatīvs jautājums. Nu, redz, pirms nedēļas, nē, stenāk jau mazliet vairāk, tur tagad tas Ziemassvētku laiks ienes savas korekcijas. Pirms divām nedēļām bija iepriekšējais raidījums, kur ciemojās dzelteno taureņu ielajā Ansis Ansovs, dzērienu zinātājs. Nu, dzērājs, jā. Un tad viņš izstāstīja visādas interesantas lietas par dzērienu darināšanu un nu, tad par to tekilu, tas tā kā tāda saikne ar to iepriekšējo raidījumu. Tad viņš stāstīja, ka nu, mums latviešiem nepareizais priekšstats par tiem kaktusiem, tas nu, vienreiz ir jāizravē, ka no agavas gatavojot, nevis no kaktusiem. Mēs jau tev pirms raidījumu nu, to izrunājām. Mēs izrunājām šitā, bet kā, jā, nu, latvieši makaronus sauc par makaroniem. Jā. Kaut gan mēs zinām, itāļiem tā ir pasta. Un kur ir tā atšķirība, klausies? Bet, ka makaroni ir viens veids no pastas. Nu, kas ir... Tātad itāļiem arī ir makaroni. Arī ir makaroni, un tie ir tā kā spageti. Jā. Tikai ar caurumiņu vidūcī. Nu, resnāk un ar caurumiņu vidūcī. Klausiesim, kā bet, nu, kāpēc viņi tievajā makaronā dabūt to caurumiņu vidū? Ļoti vienkārši. Tā tradicionālā metoda ir, ka tev ir stieplīte, nu, vienkārši spieķis riteņa. Un tu paņem to makaronu mīklu un uzrullē apkārt. Manuāli? Tu... Tas ir manuāli, bet, protams, ka, nu, tad viņš jā, nu, rimčikam tu nesarullēs. jā, jā, tāpēc arī viņus tur nevaram dabūt, jā? Nu, var dabūt makaronus. Mēs viņus varam arī nopirkt, bet mēs visus pastas veidus saucam pa makaronu, tāpēc arī man liekas, ka āgave, nu, zilā āgave no kā taisa tekila. Es esmu bijis Meksikā, tieši tur, kur viņi taisa, izgājis caur rūpnīcām, cirtis pats un spiedis un suldzēris un ļoti salds sirups, starp citu. Un kāpēc mēs viņus saucam pa kaktusiem? Tāpēc, ka tie ir kaktusi mūsu izpratnē. Jā. Latviešu izpratnē viss, kas ir kaktus veidīgais ir kaktus. Un tā kā, nu, agave vai, nu, tā kā, jā, nu, tā ir mūsu leksika. Tā, nu, tā ir mūsu saprat, mums neaug kaktus šeit. Nu, okei, okay, bet, lai, nu, kā tur būtu, pagājuši gadu dāvanas devām pašās redzījuma beigās, bet, nu, tā kā mums tā viss šausmīgi iegrozījās ar to tekilu un ar iepriekšējo redzījumu, tad mums ir tradīcija, ka katrs viesis, kurš nāk uz redzījuma dzelteno taureņu ielai, viņš nāk ar nelielu dāvaniņu nākamajam viesim. Un, nu, tradīcija ir tāda, ka viņš nezina, kurš būs nākamais viesis, arī Ansis šurp nāk, nezināja, kurš būs nākamais viesis, tāpat kā tu nezini, kurš būs nākamais viesis. Un tad, nu, Ansis ir atstājis tev dāvanu, lūdzu. Blašķīti, jā. Blašķīti, nu, forši, jā. Blašķīti nav tūkša. Ar visīti, jā. Ar visīti, 12 gadīgs grants tur esot iekšā. Neapsmaržu. Es kā pretī dodu. Kaut ko ļoti smaržīgs, starp citu, tu attaisīji to maisiņu. Man ir pēdējā laikā aizraušanās garšvielas. Mēs pat ar Ēriku uztaisījām garšvielu līniju. Ar Ēriku? Ēriku, nevis tevi, jā. Bet Ēriku Dreibantu. Kāpēc ar mani netaisīja garšvielu līniju? Tu neatnāci ciemos, nu, tu droši vien tik daudz nezinu pa garšvielām, cik Ēriks otrs. Nu, droši vien, jā. Šis ir no Grieķijas atvests sauvaļas kalnos audzis oregano latviska raudene. Jā. Te var pasmaržot, nav smukā iepakojumā, dzirdēt. Bet tās nu, garšvielas man tik svarīgas. Es teicu, ka varēju dzirdēt, nē, bet es gluži vai varēju dzirdēt, kā smaržo raudeni. Tik tiešām viņa tā ir grieķu salātu starp citu. Nu, grieķu salātus visi zinām, visās kāzās, bērēs, visur mums ir grieķu salāti. Tad tā tas ir oregano, un tievišķi sauvaļas, jeb raudeni, viņa ir tas,
kas to mērķi uztais tiem grieķu salātiem. Tomātu, gurķi, siers, paprika, olīvas, mēs varam ēst jebkādas, bet ar to raudeni un labu olīveļu, tu zini, tas ir salātu noslēpums, principā. Grieķu salāti, ja? Grieķu salāti. Man tā liekas. Kaut kā es nebiju to pamanījis, to raudentais grieķu salātu. Mērcē viņi nāk iekšā. Ja? Olīveļa, citrona sula, sāls, pipars nē un raudeni. Pipars nē? Pipars, pipars nē. Pēc tam var bērt. Nu, pipars ne? Tu var tā kā atsevišķu savu šķīvu. Ja? Un tas ir pēc... Nu, es braucu ar to kultēdienu raidījumu, mēs tur skatījām, kurš mēs tad, pētījām, organizējām. Kurš to nezin? Tātad grieķi autentiski... Liek oregano klāt mērcē. Jā, jā. Un pagalau, kāpēc tie grieķi ir tāda tautā izplatīts priekšstats, ka grieķi visus tos dārzeņus, kurus tur viņi savā virtuvē lieto, viņi atšķirībā no citiem, varbūt un arī citām vidusjūras tām zemēm, kur ir ļaužu iecienītā virtuve, kas mums moderni vai ne ir iecienīta šīs te reģiona virtuve, viņi sagriež tādos diezgan tādos lielos gabaliņos, nu tā rūpī sagriež visu. Nu, tas ir mīts vai patiesi? Nē, nu, nav tā īsti. Nē? Tā, nu, tā simtprocentīgi nevar pateikt par to. Itāļi ir atkal tādi perfekcionisti vairāk. Viņi tomēr tur, nu, čakarējās ap katru to makaronu veidiņu un tā smalks ieriņus arī, vai? Un grieķi ir tādi, es domāju, ka tāpēc, ka grieķi varētu būt, ka viņi vienkārši ir vecāki un tādi... Visi grieķi nu, ir vecāki. Antīkāki. Nu, tā tieši tā ēdināšanas tā pieeja, nu, kādreiz jau nebija tā, ka ar mazu nazīti varēja smukus dēlīt, nu, tur bija jāčakarējās. Lieliem nažiem uz lieliem dēļiem. Es domāju, ka tas ir nu, kultūrvēsturiski veidojies kaut kādā veidā, un tās kultūrvēsturiskās nu, visas peripētijas ēdienā viņas jau paliek ilgi, un nu, viņas nav arī jāskauž ārā. Nu labi, salīdzinām vēl šito reģionu. Ja? Grieķi, Itājas tu pieminēji, kur ir perfekcionisti, un tad nāks vēl spāņi, kas turpat blakus ir. Bet tā atkal kaut kā pavisam citādi viņa ēd. Nu, spāņi tad nu, viņi vītinā ļoti daudz, nu, viņi rīsus ļoti daudz ēd, tomātus. Tā kā vienkāršāk kaut kā viss tur šķiet tā, nu tā, ne, vai? Nu, itāļi čakarējās. spāņi ņem tā vieglāk, nu, tomēr tādu latīņu, nu, ja mēs ņemam latīņu Ameriku, viņi visu to koloniju, tad viņi tomēr tā vairāk tā. Lai nav jāiespringst gatavojot tā, jā, tu domā, jā? Jā, man tā liekas. Nu, bet viņiem toties ir sagatavs ļoti daudz. Nu, visas tās vītinātās šķiņķu kājas un visādas tur kaltētās lietas ļoti daudz. Savukārt, kas tur vēl tajā reģionā? Nu, grieķi. Nu, grieķi tādi... Nu, viņi ir sena nācija, nu, visi tie filozofi, gudrotāji. Klau, turpat reģionā ir Izraēla, vai ne? Izraēla, par kuras virtu kaut kā mēs mazāk runājam. Tu esi iepazinies ar šito? Es Izraēlā neesmu bijis ne reizi. Nu, jā, tad tev tas viss vēl priekšā. Es domāju, ka es tur iejutīšos. Klausies, cik valstīs tad tu esi pabijis ar šo te, nu, populāritāti guvušo projektu, es atļaušos sacīt, jā? Nu. Es neesmu skaitījis. Nu, kaut kādās patsmita. Nu, patsmita. Noteikti esi skaitījis. Bet man jūk, jo mēs ar restorānu braucam un ar nu, ģimeni braucam. Nu, kā, es jau neko citu nedaru, vai ar kamerām, vai bez kamerām, bet tā ēst. Nu, mēs jau braucam par un ap to ēdienu. Es domāju, nebūtu godīgi, ja mēs tagad izliktos, ka nekas nav noticis un ka visi, ka brauciens uz Argentīnu, kur vēl? Argentīna Čīle, ja? Argentīna Čīle, jo es varu teikt, ka es tev zvanīju pirms brauciena uz Argentīnu Čīle, tas bija šķiet novembra beigas kaut kad, kaut kad, jā. Es tev zvanīju, aicināju uz raidījumu, tu teici, ka ok, tu labprāt atnāktu, bet atbrauks no turienes un tad. Nu, un tad tā atbraukšana izvērtās ne tāda, kā cerēta. Nu, forši bija. viss apzaga mūs vien. Nu, materiāli nozaga un kameras nozaga viss. Jā, viss tā teikt... Nu, viss tas, kas tur tā kā tika darīts, tas tā kā nav vairāk. Tas nav ne tikai tas, kas tika darīts, bet ar ko darīt arī. Tā kā arī nākošajiem nav viss neko. Tev var izdarīt, jā. Bet nu, tad tev tagad jāstāst ir, tā kā nevarēja to visu nofilmēt, to parādīt, tad tev tagad jāstāst un ar rokām jārāda, kā tad tā Čīlē un Argentīnā, kā viņi tur
Tas taču nav iespējams. Tur jau jāmontē un jāiekrāso bildīt. Nu, bišķiņ jau vēr. Nu, ja jums kādreiz kāds prasa pa to čīli, nu, piemēram, saka, tā reku tev būs, pa lēto var aizbraukt uz čīli, un tu domā, bāc, nekad neesmu bijis, tur apskaties Google 5 minūtes, un, ei, nezinu, nu, tad es nu, varu 100% likt tur roku, nezinu, kur, nu, braucat uz čīli un Argentīnu, un uz lejas daļu man tā liekas uz to Patagoniju, Jā. Mēs bijām gan tikai viņas pašā augšpusē, tur Čilē, sala un tā pus. Un vēl man likās, tur es runājot ar pavāriem un restorāntiem, cilvēkiem un zemniekiem un vinderiem, ka likās, ka Bolīvija, Peru, tas varētu būt ļoti garšīgs reģions arī. Ten. Bet ko mēs tur darījām? Mēs ēdām. Mēs taisījām Curanto, kas ir... Kas tas ir? Curanto, tas ir Čilē salas, tāds ēdiens. Tas nozīmē ko? Ģimenes sanāk kopā, domā, nu, ir svētki kaut kādi, vai izdomāti svētki, vai mēs atbraucām. Un katram ir mājās kaut kas, ko viņš dar, ko viņš ēd. Ir tie, kas lašu gliemežus gar okeānu, tie salaš gliemežus. Tie, kas brauc jūrā, tie atved dzīves. Tie, kas neko nedara, kas ir grāmatvieši, tie aiziet uz veikalu nopērk desas. Viens nokauja vistu. Un tad viens džeks ņem un kurinā ugunskuru. Kurinā ugunskuru, nu tāda tā kā mūsu normāli Jāņa ugunskuru, nu pusi no šitā galda. Jā. Izrok bedri, uzkurinā ugunskuru un virs tā ugunskuru saliek akmeņus. Tad tie akmeņi kārtīgi sakarst. Pagaidi, kā var virs ugunskuru saliek? Vienkārši nu, tā kā uz pagalēm? Nu jā, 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 nu tad saštabelē. Nu viņi uzlika vienkārši tās divas stabas un tad salika sakrāmē tos akmeņus. Tad tie akmeņi kārtīgi uzkarst, viņi iekrīt tajā zemē iekšā un tā kā, nu tā zeme nav dziļa. Nu. Nu, cik pusmetrs? Tā, nē, nu, divas parastās kafijas krūzes diļamā. Un tad tie uzkarsuši akmeņi, kas atrodas zemes ieplaciņā. Tad uz viņiem liek virsū visus tos gliemežus pataisno. Uz tiem akmeņiem? Pēc tam liek... Neko neklēk, vai folija, neko? Neko pataisno uz akmeņiem. Notīra, notīra visu ar tādām kadiķu, nu, slotiņu. Ar džinu. Nu, jā, jā, nu, ar tā sotiņa, nu, lai higieniski, nu, lai, protams, kadiķītis arī tur izdenficē un tādā. Tad liek tos gliemežus, kuriem, kā mēs zinām, visiem, nu, gliemjiem, mīdijām, našgliemenēm, tā ir iekšā daudz suls, nu, ūdens, jā. Tad tos, tad tur tās vistiskājas, tās desas, maizītes, mīkuls attaisa. Tā kā sanāk. Sanāk, ka tev ir tā kā kārtās, tā kā lazāņa. Tad tev ir, nu, tie gliemeži, un tad paaugšu ir tie visi tie, kas ilgāk gatavojās. Tad to visu pārklāja ar sienu, ar papardēm speciālajām. Tas ir indijāņu ēdiens, tas ir viens no senākajiem ēdieniem vispār uz pasaules. No pagatavošanas tehnikām, varbūt ne no ēdieniem, bet no pagatavošanas tehnikām. Un tad pārklāja bet to sienas, visu. Bet sienas viņš ir šaizdegās, ne? Nē, zaļa plāta, nu, satvainojos, svaigi pļauta zāle, skan daudz vinzinīgāk. Nu jā, un tad pārliek to, un tad Tad, kas notiek, nu, viņš ir pilnībā pārklājies, mazliet viņa tā kā dūmo, es tev varu parādīt pēc tam kādu bildīt, jo iPhone man nenozīmē, telefonu man nenozīmē, un pas arī. Un tad ir tā, kad viņš tā kā tvaicējās, un viss tas jūras aromāts saiet tajās, viss tas kājās iekšā tajās desās, tad vēl tur ir tāda no mīklas uztaisīta tāda tā kā jēla maize, kur ietina atkal citās lapās, un viņa tā kā tvaicējās arī. Un tad ņem nost, un tad tur ir tāds aromāts. Bet tā zāle ir vienkārši zāle, vai tā ir kaut kāda garšīga zāle? Tā ir specifiska zāle, kuras nosaukumu es tagad tev nepateikšu, bet tas ir mapučs indiāņu, kas ir, nu, indiāņu. Es no indiāņiem neko nesvaru, es tur tikai, es no filmām zinu pa indiāņiem, nekad nevien nebija redzējis. Tā ir viņu tradīcija, un viņi tās zālītes zina, viņi zina to akmeni, kuru tur jāliek, zina kādu to gliemeni tur, nu, apakšā vajag, lai tas, un austers vēl arī tur, austers vēl arī. Bet ar čaumalām vai bez, kā viņš tur? Nē, austers viņi vienkārši lauž vaļā, bet tās gliemenes viņam visām čaumalām, lai tas ūdens būtu, jā. Aha.
Es nezinu, vai kāds kaut ko saprat, ko es stāstīju, bet baigi dīvainā lieta, un kāpēc jābrauc uz tādām lietām, jo mēs to nekad neesam neredzējuši, ne pieredzējuši. Mēs kapteiņa Granta bērns esam redzējuši, Maks. Bet man uzreiz nāca prātā, mums ir tendence aizbraucot uz kaut kurien, nu, piemēram, uz to pašu Itāliju. Nu, viss tik garšīgs, braucam mājās un mēģinam ķerties pie itāļu ēdienu gatavošanas. Kā ar šo es aizdomājos būtu, vai ne? Tā. Ko mēģināt atkārtot. Nē, nu, Jāņos tādu varētu uztaisīt, bet tās gliemenes droši vien būtu dārgas un netiks vajag. Mārtiņ, tu esi tos mūsu vīngliemežus, kurus te cilvēki arī lasa un kaut kur sūta un nodod. Tu viņus esi mēģinājis gatavot? Es pirms kaut kādiem gadiem trim mēģināju, un tu esi viņus izmetu ārā pusi, kaut ko pagaršoju, nu, kaut kādas 3-4 variācijas uztaisīju. Nu, man neiepēra, bet... Kāpēc? Tas ir tikai mans viedoklis, viena pavāra viedokli. Nu labi, es te internetā, nu pirms mūsu sarunas, šo to arī atvēru kādas lapas, kur par tevi kaut kas ir minēts rakstīts, un tur vienā no tām bija rakstīts, ka tev zīvis esot, nu, ārkārtīgi mīļas kā ēdiens. Tas tur žurnālisti uzdod kā vienmēr provokatīvus jautājumus, un tad, es tāds, ar āmuru pa galvu. Kas tev pašam garšo? Nē. Kas tev garšo? Zīvis. Garšo zīvis, ja? Nu, garšo zīvis, bet tas ir pavārs. Tāpat kā tev, tu tādi liec mūziku. Nu, kur tev mīļākā dziesma? Tu tādi visiem liksi savu mīļāko dziesmu? Nu, tev taču ir daudz mīļas dziesmas, un neviena nedrīkst būt mīļāka par otru. Ir kaut kādas lietas, kas tev varbūt netik ļoti patīk. Tas bija Čīlē šis ēdiens, ja? Jā, Čiloē salā tieši. Čiloē salā. Tā ir tāda liela salga pie paša okeāna, pašu kontinentu. Tā otra valsts, Argentīna, kur mēs zinām, tu tikko biji, tā vienmēr kaut kā ir asociējusies ar to stēku. Runājam kaut ko par Argentīnu un ar ēst gatavošanas lietām, visiem uzreiz prātā stēks, vismaz man tā šķiet. Lielas, resnas, govis, asinis, vīns. Cabernet Sauvignon, Malbecs. Kas notiek? Cilvēki maziņāki, resnāki. Viss sēdušies gaļu. Viss sēdušies gaļu, gaļa rītā, gaļa vakarā. Tādi sārti, grili, viss pēc oglēm. Tā arī ir. Bet, zini, tu man prasi būt pa Argentīnu. Nu, mēs jau bijām tur pusotru divas nedēļas. Nu, tas kāds tur viedoklis arī, zini, Argentīna ir tik liela, cik prāts. Bet, labi, steiks, tas ir viens. Nu, kaut ko vēl taču ēd bez steika. Nu, viņi ēd kaut ko klāt steikam. Bet tā ir viena no tādām zemēm, kur tiešām, ne jau steika, steiks ir steiks, lielopu, govi. Govi viņi ēd ārprātā daudz. Bet ne jau visas tās govas daļas, nav tā, ka viņi izgriež filēju un pārējo govu atdod kaķiem. Visu govi, ieskaitot kuņģus un ko viņi vaigus, dara ar to? Detalizētāk iedziļināsimies govī. Kādreiz, es nezinu, vai to atceries, tu tomēr jaunāks esi, bet kādreiz padomu laikos, kad iegāja gaļas veikalā, tad plauktos gaļas nebija, bija salikti tādos torņos gaļas konservi. Un tad uz sienas bija savukārt cūka un liellops bija uzzīmēts tāds, un pa gabaliem viņš bija tā kā sadalīts, un cipariņš katram tam gabalam bija. Varbūt iedziļināsimies šajā te. Vienvārdu sakot, viņi ar to govi dara visu. Viņi taisa kupātus, viņi Tas tā kā desās. Tā kā desās, cepam desās. Teiks. Kā viņi sauc to vārdu, es aizmirsu. Nu, ir speciāls vārds, un tas ir viņiem, tas tā kā uz maizītēm, vienkārši tāpat, dažāda veida un tā. Viņi jēlu, tas arī ēd to karpačio to? Jēlu viņi netik ļoti, bet ēd, jā. Nu, tas nav tā, ka no brokastīs tagad, tartarī ēdīs. Vai es nepareizo vārdu lietoju karpačio, tas nav karpačio? Karpačio arī, jā, tas ir tikai tādās smalkās šķēlēs, tas ir itāļi, tā kā plānā šķēlēs. Un kā pareizi par to Argentīnu teikt, tātad? A, nē, viņi nē, tas ir tartars, tas ir atkal tā, kas sagriež sakapā un tur ar sīpoliem, un tiploku kādu, un kaperu un tā. Bet viņi ņem visas tās
nu, tā ļoti rupji, jo mēs nu, droši vien nevaram ieslīgt baigi sīkās niansēs. Viņi ņem pilnīgi visas tās daļas. Ir lietas, ko viņi sautē, ir lietas, ko viņi vāra, ir lietas, ko viņi grilē, ir viņi lietas, arī marinē. Ko viņi pilda. Viņi maz marinē, bet viņiem vienmēr uz galda stāv pāris mērces. Viena no tām mērcēm ir chimichurri. Vai chimichurri, kaut kā tā bija. Kur ir kaut kāda kaltēta garšauga, kaut kāds sīpols, tomāts, nu tāda tā kā salsiņa, ko viņi liek visur klāt. Un vienmēr vienīgā mērce viņi mērces nelieto. Viņi visur dzer klāt to savu sarkanvīnu. Un kāds ir tas viņu sarkanvīns? Tāds pats kā nu, mums veikalos? Nu tāds var veikalos viņu nopirkt ļoti jau, nu tāds pats jau arī ir. Nē, nu stāstot par Grūzijas, nu, teiksim, cilvēki, kur bijuši Grūzijā un kontaktējušies ar vietējiem, tad vienmēr stāsta, ka nu, katram normālam Grūzīnim, kuram ir, teiksim, arī savu māju un pagalms, tad pagalmā esot cistērna ar tā, nu, ar vīni. Ar, ja? Cistērna, nē, bet krājumi ir visiem. Jā. Jo, nu, manuprāt, Grūzija, piedodiet lūdzu visi Grūzijas Grūzīni un Grūzijas patrioti un tā tālāk. Nu, Grūzija ir dzērā zeme. Nu, tur dzer. Viņi ir baudītāji. Nu, nu, nē, nē, nu, viņi dzer. jo, nu, viņiem taču vēl ir čača. Nu, jā. Un, nu, jā. Tas nav slikti, viņi to dara jau gadu simteņiem ilgi, un tur klimats to atļauj un mentalitāti. Bet, tu zini kā, tu visu laiku aizskar vienu tēmu, un es atradu kopsaucēju. Jā. Ir tā, ka tu visu laiku tā kā Latvijā, a Latvijā, vai ne? Ir tā, ka tu aizbrauc uz tādu Grūziju, nu dzer to vīnu, viņš tur garšo savādāk. Mm-hmm. Kāpēc? Ne jau tāpēc, ka tas vīns ir savādāks. Tāpēc, ka tu esi Grūzijā, tu neesi vietējais, tu esi atvērts, nu vismaz es. Mm-hmm. Tu gribi tvert to visu lauku, un pēc tam, ka tu paņem to pašu bambālīšu vīnu no tā džeka, kas tev ir uzdāvinājis, atved uz Rīgu, atver vaļā, Nu, tā ketiķis, tas tak salātiem jāliek, bet tur tev viņš garšo fenomenāli labi. Ar Ķīnu ir tieši tas pats, mēs ar Ēriku bijām. Šitas baigi labais, šitas te pilns kofers viskādiem štruntiem atved mājās, saliec ledusskapī, paiet 2 mēneši, metam ārā. Man ir līdzīgi gadījies, es tieši šo ar abām rokām varu piebalsot. Man ir gadījies tā, tiksim, alpos slēpojot. Tu nobrauc noslēpojies un nopērts tur kaut kādu vietējo alu, kurš ir, nu, kaut kāds mistisks alus. Likās, jo, haidī, nu, pēc nekas, slēpošanas sasvīca. Nekas labāk tur vispār. Nu, tas ir vienkārši izcils alus. Un nopērts tur, es nezinu, 6 pudeles un atved uz Rīgu. Un viņš vienkārši, nu, nepēc kā negaršo. Jā, tā ir. Tā ir tā. Jā, nu, tā ir tā vide. Un tas pats attiecās uz ēdienu. Nu, tieši uz to ēdienu, laikam, kultūru varētu teikt, vai kaut kā tā, kad tie ēdieni tajās valstīs, kur viņi ir izgudroti, kur viņi ir iegājušies, kur viņi ir uztaisīti pa kultu lietām, nu tur viņi garšo tev vienalga kam, nu, kas tur ir, viņi tur garšos daudzreiz labāk nekā, ka tu atnāks pie mums uz restorānu un man lūdzu to un to tā kā, un uztais tā kā Argentīnā. Bet nav taču tu tā, neesi Argentīnā. Mārtiņ, cik restorānos tu esi iesaistīts? Nu, cik līdzdalībnieks, cik restorānos tu esi? Nu, tā kā īpašnieks, nu, saimnieks, nu, kā lai to nosauc pareizi? Mainās visu laiku tie nu, cipari. Nu, šobrīd. Nu, šobrīd tā kā 2-3. 2-3. Ok. Nav taču tā, ka šajos 2-3 restorānos ir tikai latviešu ēdienu, tie, kas tas, kas Latvijā būtu vislabāk, visautentiskāk, nu, šeit uz vietas tapis, izdomāts. Nu, ir taču droši vien kaut kas tie paši grieķu salāti vai arī tos tad pasniedz kaut kā pa savām. Nu, mums tā pieeja ir Latvijas pavāru klubs uzrakstīja tādu mūsdienu Latvijas virtuves manifestu. Un tur ir, nu, var izlasīt Latvijas pavāru klubu mājaslapā, tur ir tādi 10 punkti, pie kuriem mēs arī ļoti cenšamies turēties. Un tā viena no tām lietām ir, ka mēs pēc iespējas nevienmēr, bet ļoti, ļoti cenšamies, lai tas nekļūtu par absurdu, tāpēc dažas lietas nedaram, mēs izmantojam vietējo produktu, vietējo mentalitāti, vietējās tās sastāvdaļas, vietējo darba spēku un vietējo izpratni par to garšu. Un taisam to
saprotam, lai tu atnākot uz to restorānu, lai tev tas būtu garšīgi, lai tev tā būtu svētku sajūta. Nekapājamies tur baigi dziļi folklorā un brīvdabas muzejā un kaut kādos tur arhaismos un tur kaut kādos, nu, pasargdies vēl reliģiskajos kaut kādos tur aizspriedumos. Bet mēs tā esam tagad, jo mēs esam tikko piedzimusi valsts. Mums ir viss no jauna. Mums tā vēsture par kulināriju bija tur viena konsmintas skoliņa. Viss vairāk jau nekas nebija. Māriņ, bet esmu arī dzirdējis no tavas mutes izskanam tādus tikai apgalvojums, ka mēs tikai varu it kā piekrist, ka nu, katrai sezonai savi ēdienu un par sezonalitāti ēst gatavošanā. Nu, bet tos pašus tomātus, kaut arī viņi nu, Latvijā audzēti vasarā garšo nu, gluži citādi nekā nu, tagad nu, teiksim, ar putoplasta smaržu veikalā nopērkamie tomāti, nu, no viņiem jau mēs nevaram izvairīties tā īsti, nu, ja mēs gatavojam arī ziemā kaut kādas ēdienas. Nu, es nu, personīgi es kaut kā dziļāk ieeju tajā sabaršanā. Zinām, mēs, nu, mums liekas, nu, tie mūsu tomāti. Ja? Latvijā tomāti neaug. Nu, vasarā jau savvaļā neaug nevienas tomāti. Izaug, savvaļā tu nevienu. Nu, savvaļā, savvaļā. Tā kā mežonīgais tomāts. Jā. Nu, jā, viņš, jā. Visas lietas, kas ir savvaļā, nu, nu tā te raudē, jā. Ne? Visas lietas, kas ir savvaļā augušas, medījumi, visi, ko mēs, nu, visi tie meži, kas mums pilni sēnes, visas tās ir ekskluzīvas un ārprātīgi garšīgas. Tas, ko mēs stādam, tā jau ir kultūra. Arī kartupeļi. Arī kartupeļi. Latviešu pamatēļi. Un ja tu aizbrauc uz to pašu Čilē salu, nu, kur aug savvaļas kartupeļi, pasmaržo, pagaršo. Bet no turiens jau viņi ir laikam... Nu, no turiens viņus arī atved no Peru, Bolīvijas un no Čilē salu. Nu, no turiens viņus arī uz to Eiropu attransportē. Gan, nu, visu no Dienvidu Amerikas palielu atveda. Nu, no tādām... Kāda var būt runa par to, ka Latvijas tomāts ir garšīgs, ja viņš šeit neaug? Nē, nu, nu, tur, ir, tur, man, tur, tur, tur ir tas nu, nacionāls patriotisms, un viņš ir garšīgs siltumnīcā un pāris nedēļas gadā. Jā. Bet kāpēc tu gribi visu gadu viņu ēst? Tas bet, ir, bet tev taču tas restorānā, ir siltumnīcā. Mārtiņ, bet pagaidi, nu, aiziesim pie tevis uz restorānu, taču ir ēdiena, kur jā, visu... Jā, jo viņus pieprasam, bet, pieksim, mājās tomātas ļoti reti pērku. Es pērku tos mazos čerī tomātus, kas vēl pa bišķiņ garšo, un tad vēl, nu tā, mēs netaisam tomātu maizīt ziemā. Labi. Bet restorānā tas pieprasījums ir, protams, kad ir labi tomāti, kurus mēs arī no tās pašas Dienvidamerikas vai no Vācijas, tad, jo tur, nu, klimatiskā josla arī Eiropa atšķirās, un tur viņi ir garšīgāk, ātrāk, un spārģeļi, viss kaut kas. Ok, mazliet vēl par to Argentīnu Čīli. Labi, noskaidrojam, kur tur tādi mazi drukni, sārtiem vaigiem, cilvēki ēd daudz gaļu un dzer klāt vīnu, bet viņi taču kaut ko, nu, saldo viņi ēd, vai kā īsti veči viņi neēd saldo, viņi tikai gaļu. Nu, saldo viņi mazēd, viņiem ir tāda, nu, Argentīnā ir tāda dolce de leche. No. Tas ir, nu, saldais piens, nu, tie, dolce de leche. Jā. Nu, kondensētais piens vārīt. Tas ir visos desertos. Tā, ka kā viņi, pārspīlēt nu, daudz. Pliku tādu vienkārši, ar karotu ņem cepumiņš ar dolce de leche. Pildīts tiramisu dolce de leche. Tas tur krēms atsauc, dolce de leche. Bērnībā treniņu nometnes, kur kondensētais piens. Bet ja viņi iedomājās saldo, viņi iedomājās kondensēto pienu. Tas šitā viņiem ir. Labi, ar saldo tikām galā ar Argentīnā un Čīlē, tad ēd saldo tieši tāpat, kā es savulaik 78. Gadā brocēnos vietējā veikalā pirkto kondensēto pienu un salgas cepumus. Mēs tagad vienu dziesmu uzliekam un tad mēs runāsim tālāk. Turpinās zelt no taureņa ielēja. Ielējās jau kaut kā es tikko iedomājos, ka pēdējā laikā ir viesojušies galvenokārt tikai sabiedriskajā ēdināšanā iesaistīti cilvēki. Nu, neskaitot Nacionālo bruņoto spēku kapelānu Uģi Brūklēnu, kurš ir mācītājs. Tā, tu viņus aicināt, tad kaut kas tev tur nav ritīgi. Nu jā, laikam, man pašam patīkās šīs te garšvielas smaržas, patīkās arī pašam... Viskijas smaržas. Viskijas smaržas arī patīk, jā, bet nu patīk arī kaut ko pagatavot kādreiz mājas apstākļos. Klau, tu vistu pats esi kāvis.
Jā, vairākas reizes es pirmo vistu savam dēlam nokāpu pats ar savām rokām. Mm-hmm. Savu vecā tēlu mājas pagalmā. Nu jā, tas pirmo gaļu, ko viņš ēja. Pirmā vista. Tā, nē, tā nebija kāvi. Mana pirmā, tā kāvi. Bija viņa pirmā. Bet kaut tā tava bija pirmā? Nē, pirms tam es vēl biju. Bērnībā jau, nu? Tu, nē, jau... bērnībā man nelaid klāt. Nē, puika nāc nokāpu. Nav tik traki. Vēl viena tāda lieta, ko es no tavas mutes esmu šur tur televīzijas raidījumos un intervijās dzirdējis par to, ka pats galvenais gatavojot ēdienu ir to ēdienu nesačakarēt. Nu, varbūt nesamudrīt. Pakavēsimies pie šī. Kas ir nesačakarēt tāds jautājums? Nu, laikam, kad tu kaut ko dari, baig forši, ja tu izdomā, ko tu gribi darīt. Un tā laikam ir tā lieta, ka tu tā kā izdomā, tik un tik grādi apskaties, pastudē, palasi vairākas receptes, izdomā, uzraksti, varbūt sasver lietas, izmanto svarus. Tu stapcītu vismaz, tu sver kaut ko vispār? Konditorijai, nu, kad kaut kāds cepums kūks cep, tad. Bet arī... Ja tu neesi, nu, tur piešāvis to roku, nu, tik un tā labāk ir, nu, pasvērt, padomēt. Un tad tas rezultāts, protams, ir vajadzīga tā improvizācijas deva, nu, ar kaut ko. Bet tas ir tikai viens, nu, tu lasi dzeju un vienā vietā nolaid graizi komatu. Nu, tas dzejols ir sūts, nu, viņš jau, nu, nav nekas vairāk. Rodas džesu. Nu, jā, džesu, bet džesu var iemācīties spēlēt tikai tad, ja tu esi... Nu, profesionāls zini, mūziķis, jā. Tas nozīmē, ka, nu, tomēr pēc receptēm tā kā jāpieturās un nu, tad nesačakarēs, jā? Nu, nevajag būt pēc receptēm, bet, nu, vismaz pats padomā, ko tu dari. Es atzīšos, ka es to tavu, šo te spārno to teicienu par ēdienu nesačakarēšanu, es to biju sevī sapratis tā, ka nevajag taisīt neko pārgudru un tad iznāk vislabāk. Nu, jā, es viennozīmīgi piekrīt tev pārgudrs jau, nu, nekas no ēdiena palielo nav. Klausies... Ēdienas jau nav, tur raķeši zināt. Nu. Nē, nu, bet ir jau, taču mēs te tikko, kamēr skanēja dziesa, mēs tev izstāstīju par savu kaut kādu pieredzi, kur neveiksmīgos eksperimentos, un tad to arī pagu izstāstīt par to, ka tev prātā ir grāmata kopā ar tavu kolēģi. Nu, Ērikam vairāk bija tā doma, kad vajadzētu kaut kad sen jau Ērikam Drebantam kaut kad sen bija tā doma, kad vajadzētu izdot grāmatu, kad nekad nepagatavotie un nepagatavotie un nevienam nevajadzīgie, nesaprastie ēdieni, kas tikai dzīvo, nu, galvā, jā. Klausies, ar tevi ir tāda ēdiena, kas tev šķiet, ka tas ir vienkārši unikāls un foršs ēdiens un, nu, vienkārši viss viņu nevar realizēt. Un, bet, nu, ja tu realizē, tad visi novēršās, saka, ka tas sirmais gan galīgi trāks vispār. Nu, man visu laiku ir, nu, tāds, es pat esmu vizualizējis un pat domājis, kā to darīt un pat skatījies par tām sugām. Pildīts valis ar putukrējumu. Oh. Jā, bet tur uzreiz ar Greenpeace varētu būt tev problēmas, vai ne? Nu, jā, droši vien, jā. Bet, nu, Greenpeace, kā mēs zinām, ir pērkama organizācija. Kas to zina? Kas to ir, zina? Ir. Daudz faktu par to liecina. Cik dziļi tu esi, nu, tā teikt, iegājis tai putnu domāšanas pasaulē? Putnu? Jā. Kādā putnu? Ērikas putnu? Zini, bet nu, tu taču roku rokā ar viņu pavadu. Nu jā, mēs tādi jau baigiet draudziņi. Vai esam. Viņš tevi jau ir iemācījis domāt kā putnu? Nē, man, nu, tie putni viņš tik iet un saka, re, kur tas nociedā, re, kur tas tur nolika kaku, tur tas to. Nē, man nav, nu es neesmu putnu fanāts. Bet ir ļoti labi, jo es daudz es iemācījies no viņu un man pat ir, nu, vairs jau nav, bet kādreiz mājā stāvēja verandā putnu grāmatu, un ka, re, kur tās. Un tas uznāk ar viņiem, kad viņš iedod impulsu, tad ir, bet man nav nekāda nojukšanās ar putniem. Bet, klausies, Mārtiņ, ja es tev jautātu, kāds putns tu gribētu būt, ja tu būtu putns, tad ko tu atbildētu? Ai, nezinu. Nu, beidz, jāzina, šitās lietas jāzina. Kāds putns tu gribētu būt? Nezinu, kāja. Kāja? Kāpēc? Dirš un kliet. Bet to neviens nēd. Kāpēc kājas nēd? Nezinu. Zirnis esot ēdis. Ja? Es vismaz
vai viņš gulb viedi, kaut ko nu, viņš tādu aizdod. Lieta. Nu, tas ir citādāk. Nē, nē, nu es neesmu ēdis kāju, bet, nu, arī nezinu par kājām, kāpēc viņas neēd. Eksotiskās lietas, kuras tu esi ēdis, tāds, nu, jocīgās lietas, nu, kaut kur. Tu esi bijis tur Ķīnā, tanī galā. Nu, mazliet, jā. Bet, ja runājam par darba pieredzi citās zemēs, tikai kur, Eiropā. Eiropā strādājis, ja es. Nekur ārpus Eiropas. Nebija. Nu, un ko tur tā Ķīnā tu apēdi? Nē, nu, tur viss kaut ko jau tāpat. Nu, nu tur visādas. Nu? Nu, es neesmu tāds, kas baigi vat, grib ēst kaut kādus tur mēslus. Nu, nav tā, ka obligāti katrs mēslus jāpagaršo, bet jā, var, labprāt, nu, nav arī pretīgi no tā. Nu, kaut kādas acis tur. Acis? Nu, jā, kam acis? Kaut kādas visādas kukaņi. Jērāt. Vai dieniņi. Un kā tu viņus gatavo? Viņus kaut kā tur apvār un kaut kā tur... Jā. Nu, tā, nu, primitīvā, prātīgi. Bet es gribētu papravēt mērkaķu smadzenes. Tu gribētu, ja? Jā? Es esmu redzējis, nu, video, nu, tur rādi. Nu, jā, jā, viss kaut kas ir. Bet es gribētu tikai tāpēc, ka, nu, zini, vot Eifeļa to ieraudzīja. Jā, jā, ķeksīsim. Jā, jā. Jā. Nu, labi, Mārtiņ. Klausies, tu un sports. Nav nekāda sakara, baigā. Nav nekāda sakara? Man tās... Es esmu no PSRS, visu laiku jā, vienā pakāpē, jā, no SS, ar sportu. Es nesaprotu kaut kādu vienu lietu, ko droši vien, ka daudz tagad saprot, ir, kāpēc tev ir jāuzvar, kāpēc tev ir jābūt, nu, pirmajam. Es kaut kā, nu, dažreiz, kad es esmu pirmais, jā. Ir forši, nu, ir kāds gandarījums, oh, super. Bet lai speciāli stātos uz līnijas? Nē, labi, nu uz līnijas nestāsies, bet nu, tad, nu kaut ko patīk darīt tā, nu es nezinu, iet uz basēnu, peldēt. Nu es golfu spēlēju, bet pagājušo sezonu noluņojos neko neizdarīju. Es uz to arī velku, uz to golfu. Vai tu atceries savu pirmo spēli golfā? Jā, papais, man mēs ar strunci un papai arī dzērām no līdzīgas blašts. Un gatiņu, jā, jā, jā. Un gatiņu jā. Arī, jā. Jūs spēlējāt, un vai tu atceries rezultāts, kāds tev bija? Nē, sūdīgs toši. Tev bija 102 punkti. Kā tu to zini? Es zinu, es esmu sagatavojies. Strunci zini? Nē. Gatiņu. Es sagatavojies, es 102 punkti tavā pirmajā spēlē. Pie tam, nu, attieksmi tev esot bijusi visnotaļ nievājoši pret to golfu. Nu, bet, protams, tas kaut kāds aristokrātu sviestājums sporta veids, kur nekas nav jādara, bet... Pēc tam ir tā, kad tu nošancējies tajās četrās sienās, nu, kas virtuvi ir četras sienas, un labi, ja ir loks, mums ir loks. Tu izai tajā pļavā, un tev ir kaut kāds mērķis, ko daudz to bumbiņu, bet tā koncentrēšanās, tev ir vajadzīga 100% koncentrēšanās, lai tu uzmaukt pa to bumbiņu, lai viņu aizlidot tur, kur tu gribi. Un es apmēram jau varu uzmaukt, un viņu aizlidot tur, kur es gribu. Un plus jau tā socializēšanās. Nu, ka tu... Tas nav aristokrāts sporta veids, tas ir pašpuika sporta veids. Nepietiek, ka tu socializējies virtuvē. Vēl vajag arī tajā golfa laukumā bišķi bet tur pasaucīt. Tu novāc savējo to grupējumu un bliezi. Nu, Valmierā, piemēram, mēs tagad bliežam tajā, nu, pļavu golfa laukumā tur ar bračku ar kaut kādiem radu puikām. Šitā lieta tev patīk. Tev ir arī savs komplekts, tur visas jā, tās jā, jā. Kurpes un smieklīgās kurpes humpalās nopiet. Ar krādziņiem tur tie vajadzīgie krekli. Kurpes visu. Man ir, bet es, nu, džinsos it kā uz tā laukuma nevar iet, bet es... Tomēr bojkotējuši to lietu, man liekas, ka tas ir pagājis. Jā. Mārtiņ, man ir par apģērbu, ja mēs runājam, vai ne? Jā. Vai tu esi redzējis filmu Gardēdzi, multiplikācijas filmu? Jā, ļoti mīļa, bet sen, par apģērbu. Vai tev neko... neliekas, ka tu esi pārsteidzoši līdzīgs tam Linguīnī? Vai tu arī apzināti esi tur to imīšu piemēt? Nē, nesavilku tās paralēles. Man atkal tieši liekas, ka tu varbūt speciāli tur kaut kā viņam taisies pakaļ. Nu, tas, ne, nu, šādā rakursā... Tu zini Linguīnī? Jā, man pat bildi ir tagad priekšā, bet es... Nu jāapstās, kā viņš tur kustās darbojas. Īpaši kopš tu sāki ar tiem ceļojumiem tanī. Nu, ja tev man matētu uz aizmuguri ir, jā, tu varbūt tāpēc. Tā.
Nē, bet tas tā kā kompliments domāts, jo tā tik forša filma taču ir. Nē, tā ir ļoti, ļoti laba multena. Ārprātīgi laba multena. Viņa ataino arī tiešām, nu, tā kā es viņu pirmo reizi noskatījos, man tāda sirds drebēja un bija tāda, nu jā, ot pavāriem ir vismaz multene, nu savējā, jo tur tu jūti to virtuves, nu to visu restorānu, to, nu to, ko neviens nesaprot parasti. Mm-hmm. Nu tur viņš tā, nu popkultūra, tāda forša uztaisīta, skaista, skaista multenīta. Mārtiņ, nu, gan man, gan veselē virknē cilvēku ir tas sapnis par to kafejnīcu, vai ne? Nu jā, tas ir katram pusmūžu cilvēkam. Katram pusmūžu cilvēkam sapnis rodas par kafejnīcu. Nevajag taisīt kafejnīcu. Tas ir... Kāpēc nevajag taisīt kafejnīcu? Nu, auzās iebrauksiet. Visu laiku visi iebrauc auzās ar tām kafejnīcām. Tāpēc, ka kafejnīca... Visi jau neiebrauc. Nu, baigi daudz. Tu nemaz neesi iebraucis auzās. Bet es jau no cik pirmo algu es kafejnīcā saņēmu, cik gados? No cik gados? Tā bija gados? Pirma 16, 17 gados. Ko tu nu, darīji tur? Trauks mazgāju. Nu, tajā sabiedriskajā ēdināšanā, tajā kafejnīcu restorānu, horegas biznesā, tur ir ļoti daudz sīkas nianses, kuras tu kā cilvēks no malas uztver kā forši, plezīrs, bet tu zini, kad visa kafejnīcas un pavāri strādā visās svētku dienās. Kad tas ir non-stops, ka tā ir ražošana un pārdošana uz sitienu, ka tev tie produkti visi palaik ir jāpārdod, vēci. Nu, tu uzņemies atbildību, tu visu laiku ir iesaldēt, nu, viss. Ir ļoti, nu, kādas salvetītes tu liks. Tu, protams, gribi tur baigi glaunās auduma salvetītes. Tev uzreiz jārēķinā no tās puses, cik ilgi šitā salvetīte kalpos, cik reizes viņu drīkstēs mazgāt, vai viņu jānodod informāciju mazgāšanas kompānijai vai nu, pašam. Cik grādos, cik viņai nodilums, cik viņa tev izmaksā tā, cik tev samaksā pavēr. Tu visu laiku tikai tāds kalkulātors. Bet nav tā, ka ja mēs esam šitik te prātīgi, un nu, mēs ļoti labi apzināmies, ko tad mēs nevaram izdarīt un kāpēc mums nevajag kafejnīcu, tad nu, tā arī beigās nu, nevajag, nu, jo ir baigi, mēs nemākam to, nemākam šito, un man nāk prātā tā filma, ko tagad visi skatās uz jauno gadu vieglu garu, likteņa ironija, tur bija Ipolits, ja? Ipolits, kurš atnāca atpakaļ tur kārtējo reizi un bija kārtīgi sadzēries, un viņš teica, ka mi perestāļi ģeleģ baļšīja harošie glupasti. Un nu, mēs esam tā kā neko vairs neuzdrošināmies. Un iespējams, ka varbūt, ka nu, to visu nezinot, rodas kaut kas pavisam ģeniāls. Kāpēc es to saku? Tāpēc, ka man ikdienā visu laiku ir saskars ar tiem cilvēkiem, nu, kas, kuri grib. Un man viņiem ir jādod tā skepse pretī. Nu, man viņiem ir jāsaka, ka piebremzē, mieru, padomā, pārēķinā. Tiešām tu gribi norakstīt tos visus dzīves gadus sežot un tajā kafejnīcā. Protams, kad vajag darīt lietas, bet nedrīkst nu, sasteigt viņus un darīt nu, uz kaut emocionālu tur pamatu. Nu, neviens nedzemdē bērnus, tāpēc, kad vai ņem sunīti, tāpēc, kad nu, rītdien vairs negribēsies. Nu, tā ir tad baigais piķis tas ir. Tā ir baiga atbildība. Tev tie darbinieki, tev pret viņiem ir atbildība. Tev visu tā komanda ir jāstutē kopā, tev viņi ir jāmāca. Nu, tev, tā, kas notiek, tu par tiem produktiem, kur paliek veci? Es nepaliek, tu teici paliek. Jā, bet viņi paliek, nu gribi, negribi, viņi paliek. Biju aizgājis uz centrālu tirgu zivju paviljonu. Pilns ar lašiem, pilns ar karpām. Viņas tak visas nevar pārdot. Kas notiek ar tām pārējām? Nu pārdod, ir tā. Nu, tur standarti cilvēkam liekas, un Maksims, nedrīkst šo vārdu izrunāt, tur visi jau ģīpst. Nedrīkst. Atnāks Artus citādā pārgais. Jā, jā, nu labi. Artus forši džeks. nu, nemazgā tos lašus vai, nu, tu viņus pārdod. Tu nopērts tik, cik tu vari pārdot, un tu zini ar mēnešiem, dienām, gadiem, gadu desmitiem, tu zini, cik tu vari pārdot. Protams, kad ir kaut kad, kad ir, nu, uzlija lietu sniega vietā un, nu, kaut kāds čepē, bet tu visu izrēķinā. Tad tu gribi teikt, ka tani arī centrāli tirgū tās lašu grēdas visas tomēr tiek pārdotas. Nu, viņi savādāk nekrāmē tajās grēdās. Nu, nav mums tā piramīda industrija, tā kā Grieķijā vai Turcijā vai
tajā pašā Spānijā izplatīt. Nu, kad jākrāmē baigi smukie skatlogi, mēs to nedarām. Un par Eiropas Savienības normām, ko tu gribētu teikt, kādēļ jautāju, nu, mums Latvijā tendence, ka mēs kaut kā visi lielveikalos, mazie veikaliņi, nu, tikpat kā nav tādi fifīgie kaut kā no, vēsturiskie. Sačkarāt, jā. Jā, aizbraucam, tiksim, uz Portugālu, tur uz ielas tirgo, nezinu, dārzeņus, tur pat zīvis, kas, nu, tā viss tā tirdzniecības vieta neatbilst nevienai, es domāju, Eiropas Savienības regulai. Bet kaut gan viņi ir Eiropas Savienības dibinātāji. Tik forši tur viss tas ir, vai ne? Nu? Nu, ko tu gribi, lai es pasaku, ka tās normas ir sūts? Nezinu, nu, varbūt, ka tieši nav. Es to varbūt... Es domāju, ir dažādi, nu, no dažādām pusēm var skatīties uz šito lietu, un droši vien, kad viņas, nu, nedrīkst tulkot tur pa taisno un uzreiz realizēt, bet ir ļoti labi, ka tev atnāk pārtikas veterinārais dienests, un tavā kad darba dunā pasaka, klausies, nomaini dēļus. Es esmu priecīgs nomainīt dēļu, jo es varu griezt to jaunu dēļu. Eju, klausies, tev tur flīzītas rekur starpiņas, jā, ir netīrs. A bieži viņi nāk, ja šitā tur? Nu, tik pēc laika atnāk. Bet tas ir ļoti labi, jo tu vienkārši pats tajā darba vidē tu nesaproti. Un ļoti labi, ka tev kāds pareizs koleģiāli pasaka, klausies Džekim, dēļi, apskaties, kādi tev jau caurgriezti. Mārtiņa bārmeņi, nereti, ja tu aizīji uz bāru, saka, man lūdzu 50 grams balzām, viņi paņem pudeli, paņem glāzīt un ielēja nu, uz aci. Jā. 50 grams, viņi jūt to tilpumu. Vai tu jūti, paskaties uz gaļas gabalu un cik sver gaļas gabals vai cik tā zivs sver? Nu jā, tā. Apmēram, zini? Nu, cik sver golfa bumbiņa, tad tu man pasaka? Pasaka. Golfa bumbiņa? Jā. Tik mazās neesmu, tu esi parasti uz lielājām, tur burkāni maisa vai miltu pakas. Nu, vērsīt. Nu, kaut kādus tur 25 gramus. Nē, nepareizi. Nu, pasaka. Nu, tev otrais variants. Nu, 5 gramus. Nē. Nu, 70 gramus. Arī nu, nē, viņas robežās starp 45 līdz 50 gramiem gumbiņas vēra. Jā, tā. Nu, jā, ir ziema. Ir ziemas galvs? Man nav. Tev nav. Nevar jau tās kļuškas nekur aizvest līdz. Valmierā, nu jā, mums jau nav ziema šobrīd, tagad mierīgi var laist. Kaut gan man sievas vīrs, ziemas, jaungadā, nevis sievas vīrs, sievas vīrs, sievas māsas vīrs, ot saču. Viņš jaungadā tajā, nu, vecgada vakarā spēlē Valmieram, tā kā var spēlēt. Mārtiņš Sirmais ir arī rakstnieks. Nē, nē. Nu kā, grāmatas? Nu, tur jau citi pieraksta klāt. Citi. Arī tā, nu, vispār arī tie raidījumi, restorāni un grāmatas un, nu, viss, ko es daru, es to nedaru. To dara vesels grupējums. Tas neesi tu, tas Tas ir vesels grupējums, tā ir ritīga banda tā ir. Nē, nu jā, nu, bet grāmatas ir iznākušas. Uz mani es tikai... Grāmatas ir iznākušas kaut kāds. Nu, pāris ir, jā. Cik? Nu, divas, pārī divi. Pāris, divas. Jā. Un kad būs nākamā, kad būs dzējas grāmata? Tagad jau viss. Mamma ir dzējas grāmata. Nē. Mamma ir dzējas grāmata, un tu drīz būs otra. Mamma, nu tā kā auto. Manai mammai, jā, auto. Jā, viņa dabūja literatūras debi. Bet ir neoficiāla informācija, ka tu arī ar tiem dzejoļiem esi uz tu. Tā ir neoficiāla informācija. Bet mēs taču varam, nu, apstiprināt šo. Nu, daļai, nu tie nav dzejoļi, tie ir nu, kas tie pekstiņi, ir? Jā. Nu, paga, nu, tā tad. Nu, es rakstu dažām pangrupām tekstus. Nu, super, dziesmām teksts, vai ne? Jā. Un nekad neparakstos apakšā, jo tas ies... Tā ir paralēlā pret, dzīve. Jā, tā ir mana šizofrēnija, draugi. Un tu pats arī muzicē tad kādā spēlē? Nu, mēs visu laiku taisam un izjūkam. Pangrupas nav domātas, lai muzicētu, viņas ir, lai kaut ko pateiktu. Bet tas nozīmē, ka instrumentu spēle tev nav sveša, un šīta lieta, ko tu publiski it kā neizrādi, tad, nu, tomēr tā tev ir tuvu sirdi. Jā, nu tad, skolas nu, gados bija, nu, kaut kādas... Jā, nu tad arī sākās, protams, viss ar ornitologu aliem.
Un, nu, viss to arī... Nu, jā, nu, tā nav muzicēšana, tā ir kaut kāda kopā sanākšana, trinkšķināšana, un gribu pateikt to un pasaku. Kautrīgais kļūst pēkšņi par kautrīgo Latviju. Bet tur nav ar mūziku sakaru vispār. Es sūdīgi spēlēju. Labi, ko tu spēlē? Ko tu sūdīgi spēlē? Es spēlēju gan basu, gan ģitāru, gan bungas. Nu, viss, kas bang grupā ir vajadzīgi. Bet, tas, bet tu neesi vienīgais ansambļa dalībnieks. Nē, es neesmu Dons. Es atvainojos. Es aizskāru augstdzimušu personību. Bet tā nav sakars ar mūziku, tas ir tu pasaki kaut kādu sociālu tekstu, kas pī. Jā. Nu, tāpēc, ka nu, nevar tā darīt. Nu, pirms par to pašu Katrīnu Pasternaku. Nu, nedrīkst pinkšķēt un vākt naudu lietām, kurām... kuras lietas ir jādara vispār citām lietām. Citiem cilvēkiem viņas ir jārisina, ne jau pensionāriem jāziedo līdzekļu cilvēkiem, kuriem nav kāju. Un tajā pašā laikā viņi ierunā Bojeviku pēc 15 minūtēm. Un nu. dar pretēju lietu. Un tas man kremd. Un tāpēc man ģitāru. Ir pangrupa. Tad tu ņem ģitāru, jā? Kad nu jā, nu es nu, pasaku to tā, jā. A kāpēc nekad neuzstājies tādā, nu, kaut vai taisa pašās bildēs, nu, ar pāri? A bildēs mēs gribējām, mūs uzaicināja, jā. Nu? Bet es biju tajā kaut kādā ārzemē. Jā. Nu, kas tu nākošreiz taisa bildēs? Nu, davai, ar tevi kopā. Labi. Davai, sarunās. Tu akordeonu nespēlē? Nē. Labi. Tas sarežģīti. Vēl viens jautājums, ko man arī man lūdza cilvēku pajautāt. Kādas tev ar to Uldi ir attiecības? Kur Uldi? Nu, ar to, ar ko tev attiecības. Nu, esot Uldis, kurš tev bērnības draugs un, un visādi citādi kaut kā biznesā pietuvināts cilvēks. Ā, Uldis, jā. Tas Uldis, kā Uldi jau daudz. Ar Uldi ļoti labas attiecības. Mums ir tādas. A kāpēc tad cilvēki man teica, ka man tas jāpajautā noteikti? Tāpēc, ka viņš ir tas, ar ko mēs kopā sākām vārīt. Mēs bijām tie, kas kopā vāra. Jā, un viņš ir tas, ar ko es visilgāk strādāju kopā. Cik gadi? Vai, tā kā nezinu. Daudz, pa daudz. Nu, ko tad pasveicinam Uldi un strinšķinam ģitāras un nākamajās bildēs mēs ejam uz skatuves? Ejam, jā. Jā, mums vajag vēl kaut kādu savāku. Nu jā, divi tā jau, zin kā mēs uztaisīsim. Mēs varētu uztaisīt, zin ko to dziesmu, hei, jautrie pavāri, davai uztaisim to. Vienīgi es tad man jākļūst par pavāri. Nu atnāc pastrādāt, divas dienas būs. Ok. Mārtiņ, paldies tev, ka atnāci, tev arī Granta krūzīte dāvanā ir super. No Granta apcirkņiem. Jo... Kapteinis Grants, jā. Tieši, vot, jā. Es tam citās nolēmu Patagonija. Šo grāmatu pārlasīt, jo, nu, tā, nu, kaut kā liekas, ka... Ir smuka, es arī pašķirstību, bet es filmu noskatījos, reiz pēc tam, kad atbraucu. Bet kur to padomu laiku? To Krievu filmu, jā. Bet viņa kaut kā tā, tomēr es ar viņu mēģināju skatīties, tā man nelikās vairs. Nu, viņa ir baigi lēnā. Tā izstiepta dikti tā, bet... Nu, seriāls nesanāca. Nu, labi, Mārtiņ, nu tad tiekamies... Paldies par viskiju, paldies par sarunām un... Paldies tev nākamā vārdā par oregano. Raudene, latviski. Raudene. Raudāja māte, raudāja meita. Nu, latviešā. Jā, raudāšana vairāk ir, jā. Nevis orgāni, okay. Bet raudāšana, jā. Labi, čau. Lai veicās, čau.